vienkārši ekskursijā pa cehiem, bet svētkos gājām uzstāties ar priekšnesumiem. Bijušais 24. vidusskolas skolnieks Ervīns Jākabsons par skolas dzīvi atceras. Skolā bija interesanti uzskats materiāli, gan vēsturē, gan geogrāfijā, diapozitīvi. Dažādi krāsaini attēli kartes, laba minerāla kolekcija. Savukārt skolas bibliotekā varēja atrast nevis kā saglabājušos Ulmaņa laikos izdotas grāmatas, piemēram, Latviju dāņu sējumus, kur bija iespējams ieraudzīt pat tādu padomju gados pilnīgi neiedomējumu simbolu kā ugunskrusts. Tāpat kā visi padomju bērni, arī es pirmajās klasēs biju Ļeņina mazbērns, oktobrēns. Vēlāk vajadzēja stāties pionieros. Tolaik manā pasaules uztverē jau sāka veidoties noteikti pretpadomju uzskati. Tāpēc būt pionierim nevisai patika, taču uz vecākiem tika izdarīts zināms spiediens. Kā šodien atceros skolotājs vārdu, domāju, jūs visi nākat no strādnieku ģimenēm, tāpēc stāsieties pionieros. Proti, ja nestāsies, esi šķiras ienaidnieks. Tā nu turpmākos gados līdz pat pamatskolas bekšanai katru dienu biju spiests siet sarkano kaklautu, soļot ierindas skatēs un dziedāt pionieru dziesmas. Kad laimīgi tiku no tā visa vaļā, komjaunatnē, stāties man nenāca neprātā. 70. gadi skolai raksturojam kā lielais pārcelšanās laiks, jo 71. Gadā skola tiek pārcelta no Kārļa Marksa jeb Ģertrūdes ielas 32. Nama uz Rīgas pilsētas 50. Vidusskolas ēku Sarkanarmijas ielā, tepat, kas tagad pazīstam kā Brūjinieki iela 24A. Savām skolām palīdzēja pārvākties gan Rīgas Natālijas draudziņas 7. Vidusskolas, gan 50. Vidusskolas skolā. Piemēram, Natālijas draudziņas 7. Vidusskolas bioloģijas kabineta skeleta uz Brūjinieki ielu puikas lēpni nesuši nesasaiņotu un neapklātu. Starp citu, šim skeletam šī nav bijusi vienīgā nozīmīgā loma savā karjerā, jo viņš ir piedalījies 50. Gadu noslēgumā arī komjauniešu kāzās slepeni organizētās Ģertrūdes ielas 32. Nama bioloģijas kabinetā. Lieki, viņš, protams, bija apģērbs, bija arī līgava, esot bijušas arī pēc tam vērienīgas problēmas par šādām komjauniešu kāzām. Savukārt 50. Vidusskolas skolniekus jaunajām telpām esot braši devušies nezdami katlus un pannas rokās. 1973. Gadā par Rīgas Natālijas draudziņas 7. Vidusskolas direktoru tika iecelts Antons Rudzis, bet 1974. Gadā tiek izstrādāts Rīgas Natālijas draudziņas rekonstrukcijas projekts skolas paplašināšanai, lai tajā varētu mācīties 1800 skolē. Ni. Vai ne, Rūžas kundze? Skolē, nu! Skaidrs! Es jau domāju, ka nepareiz uzrakstīts. Ne tāds vienīgi Rūžas. Projekta autors ir arhitekts Edgars Šēnbergs. No 1975. Līdz 1983. Gadam notiek skolas rekonstrukcija, un skolē tiek pievūvēti trīs korpusi. 1979. Gadā par Rīgas Natālijas draudziņas ģimnāzijas nebet 7. Vidusskolas direktoru tiek ievēlēts Gunvalds Gudermans. Bet nu pietiks runa. Pietiek. Laiks dziesmām. Un šobrīd Natālijas draudziņas skolas 5.–9. Klašu meiteņu koris sniedzis Kaņepes vadībā ar dziesmu, kur viņi pieteiks paši. Paldies, draugi! Thank you.
Savukārt, es ar šīs skatuves tādu pirmo reizi. Un, tu runāji iepriekš par laiku, ko nevar nopirkt ne par kādu naudu, tad es gribu teikt arī, ka laiks ir tas, kas mums dod iespēju atskatīties uz to, ko skola mums ir devusi. Un varbūt tad, kad mēs beidzām, mēs vēl to nespējām novērtēt. Bet tagad, pēc nu jau neskaitīšu, cik gadi atpakaļ bija, kad es pabeidu šo skolu, bet tad, kad mēs draugiem, piemēram, spēlējam spēli uzmini valsts vai galvaspilsētu, tad es vienmēr saku paldies Mārim Sikam un Guntai Gultniecei, savukārt, ka es pati savās personīgajās piezīmēs laboju kļūdus, vai arī kolēģiem apps tos kļūdus laboju, es vienmēr domāju par Malku Teriņu. Tā kā jūs kāds ir reāli nenovērtējums, paldies! Bet, nu, 80. gadi. Jā. Tu jau tā kā divi gadi man bija, 1981. gadā, kad Rīgas Natālija draudzes 7. vidusskolas direktora tika iecelta Irēna Bitlere. Savukārt, 1982. gadā no skolas nosaukuma nenoskaidrotu apstākļu dēļ nozūda Natālijas draudzes vārds, un tā tika pārdēvēta par Rīgas 7. vidusskolu. Šeit noteikti ir diezgan daudz 80. gada absolventu. Paceliet lūdzu rokas. 80. gada.
Jā, skaidrs. Tātad jūs jau varēsiet mūs labot, ja mēs kļūdīsimies, vai kaut kas tais muzejā ierakstos būs bijis nepareizs. Un es pati arī personīgi dabūju pamācīties Spiklers kundzes vadībā, un jāteic, ka tas, kas te viss ir rakstīts, ir stingra taisnība. Bet te, kā notikusi ir skolotāja iepazīšanās ar direktoru Spiklers darba metodēm. Un to atceras Salvei Bērziņa. Visi sagājām 216. Kabinetā un sasēdāmies solos kā skolēni, bet direktori, noliekot savu labs lielu mutautu, bet ne mutauti, mutautu, ieņēma vietu pie skolotājas galva. Manā jauna pedagoga mūžā šādu sēdi redzēja pirmo reizi, bet pēc kolēģa izturēšanās saprata, ka arī viņiem tas ir jaunums. Nekas jau nenotika. Direktori klāstīja savu redzējumu par skolas nākotni un darāmajiem darbiem. Viņas runa bija ļoti emocionāla, un lielais šnurduks tiešām noderēja. Nesapratām, vai arī mums raudāt. Skaidrs bija viens, būs citādāk. Vai mēs visu sapratām? Noteikti ne. Vai tagad sapratāt, skolotāja Bērziņa? Jā, jā. Viss ir zināms, ja? Viss sapratāt, kāpēc tas tā bija? Jā, no Bitlers kundz. Šitā stāvējām, manuprāt, trakākā bija draudzīnas kundz. Bet man ir vēl kāds stāsts par Bitlers kundz priekškājai iepriekšējo skolas direktoru, Gudermani. Rīgas centrs sākums skolas skolotājs Olega Bērziņa arī atceras šo stāstu tātad. Svētku spratām svinēt, jo direktors Gudermans bija liels svētku atzinājs un svinētājs. Tik svinēts 23. Februāris, 8. Marts. Skolotāji pēcpusdienās tika sagaidīti ar bagātību klātiem galdiem, bet ierodoties ar Dievu dotu pievilcību un cilvēcisko siltumu apveltītiem aktierim Romualdam Ancānam, sākās īsta jautrība ar dančiem un dziesmām. Ja pietrūk vietas uz grīdas, bija arī galdi, kad pastumjot malā rosolu bļodas, viena otra dāma pat nogriez savai krimplēnu kleitai piedurknes, ja kļūtu par karstu. Nākamajās dienās atkal bijāju uz darbu, bet smiegli par svētkos piedzīvoto vēl ilgi klejoja skolas kabinetos un gaitiņos. Kādam ierēdnim, gan laikam kaut kas īsti mūsu skolas dzīvē likās nepieņemams, bet varbūt arī vienkārši viņam bija žēl, ka viņš nav tik saicināts tik jautriem sajietiem. Tā kādu dienu saņēmām nelāgu vēsti, pie mums brauc dzīvots revidents. Būs frontāla pārbauda, ar fronta tam nebija nekāda sakara, bet jūtām jāmeklē ierakumu. Par ierakumiem? Nē, bet par dejām. Ja jau tās dejas draudzums skolā ir tik mīļas, tad lai ir uz skatu un atdejotāji, bet mēs tiksimies vakarā. Paldies, Ulrika! Kolektīva Dacis drupas vadībā. Un pirmie būšot otrās A klases bērni ar deju Čips. Čips, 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 ko čips, ko čips. Čips, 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 ko čips, ko čips. Saku čips, stips, stips, kur stips, kur liks uz stips, kam stips. Nolai stips. Liks apakšā, liks apakšā. Dēs olu, dēs olu. Pēc, pēc, pēc. Ko pēc? Jaunu zirkuli pēc. Jaunu zirkuli pēc. Un ko tas darīs? Čieps. Čieps, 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 čieps. Ko čieps, ko čieps? Čieps, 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 čieps. Ko čieps, ko čieps? Čieps!
Čieps!